Šoreiz turpināšu Project Zomboid stāstu par to, kā visgrūtākajā kā CDDA izaicinājumā man izdevās nodzīvot vairāk kā gadu. Tās cīņas turpinās, protams, šeit treileru parkā, un pašā video sākumā jūs varējāt redzēt, ka es mazliet pagulēju pa dienu vienā no treileriem. Tāds izgājiens ir samārā riskants visu nakti. Es tā nedarītu, bet ja apkaime jau vairākas dienas ir tikusi tīrīta, tad šādu soli var uzņemties un riskēt uz kādām pāris stundiņām. Un tas palīdzēja. Un nākošajā dienā tā cīņa pret zombijām te arī turpinās. Ja zombiji ir nu, daudz skaitlīgi. Un samārā laba taktika, ko es varētu pilnīgi jebkuram ieteikt, ir mukt cauri ēkām, kuras iepriekš ir tikuši iztīrītas. Tā var ir sevišķi efektīvi atkratīties no lieliem zombiju bariem. Un tas dod nu, iespēju lielu zombiju barus sadalīt mazākos zombiju baros. Bet, nu, šim CDDA izaicinājumam, protams, kā ļoti grūtam izaicinājumam, ir nu, traks zombiju populācijas līmenis. Tas nozīmē, ka nu, šai spēlē ir atrodami ļoti, ļoti, ļoti daudzi zombiji. Un, nu, attiecīgi arī šeit jau šai laika punktā man nāks cīnīties ar krietni lielāku populāciju nekā šādā treileru parkā vispār ir gūtas vietas. Tas nozīmē, ka nu, tā zombiju populācija nav pilnīgi nekādā relācijā ar to, cik šeit ir atrodami cilvēki. Un, nu, faktiski te tā palikšana treileru parkā nebūs pārāk ilgstoša. Tāds ilgstošs variants šis treileru parks nu dien nav, bet viņam var iegūt sākotnējā posmā gana adekvātus apģērbus. Man izdevās iegūt somu, var iegūt arī šo citu noderīgu. Un, nu, pārtika, jo drīz nāksies saskaties ar helikoptere incidentu. Un helikoptere incidents visu vietējo lietu ļoti sarežģīs. Un šeit pat ir parādījusies milzīga zombiju grupa, kas man vienkārši spieda mukt prom. Ir jāzina vienkārši, kā doties prom un kad nedoties prom. Man nav pilnīgi nekādas ambīcijas iztīrīt visu šo treileru parku. Vienkārši cenšos cik ne cik vēl iegūt šādus tādus pārtikas produktus. Un ir riskanti stāvēt blakus logiem vai žogiem, kad tie zombiji mēģina tikt pāri, viņi var mēģināt tev paraut aiz kājas. Un redz, kur atkal ir liela problēma, liels zombiju bars. Te faktiski tas efektīvais variants būtu strādāt ar šķēpiem. Man arī ir nazīši, bet man ir arī daudz smagie ieroči, ko es vēlāk uz galveno bāzi nevarēšu paņemt līdzi, jo, nu, es ņemšu līdzi tikai tik, cik es varēšu salikt mugursomā, bet ne vairāk. Un attiecīgi, nu, lieli smagi ieroči ir jāceņš izslēt. Un, nu, lūk, nakts. Un šis ir tas helikopteru incidents. To helikopteru nevar redzēt, bet viņš lido pāri tavai atrašanās vietai, un faktiski viņš pievilina zombiju barus. Šādā incidentā nav labi atrasties tūma zombijiem, un tāpēc es izvēlējos tieši šo būdiņu. Viņa ir samērā tālu prom no tuvumā esošu zombiju uzturēšanās centriem, un attiecīgi te var samērā netraucēt izdzīvot. Kā jūs redzat, nākošajā rītā apkārt nav nekādi zombiju bari, bet kad ir. Un sakrāmējot visu somā, es tagad dodos prom no būdiņas un dodos
faktiski tās galvenās bāzes virziena, kas gan būs samārā ilgs ceļojums. Pagaidām es kā nākošās nakts mājas apmeklēju Fērbu, kas ir arī vēl tās pilsētas Muldrog tuvumā. Un šeit man, protams, ļoti paveicis. Varbūt nav tas kaut kas paša, protams, bet nu, tādās mājās var laiku pa laikam kaut ko atrast, un šeit veiksme ir ļoti liela, jo man izdodas atrast šauteni un kārbu ar lodēm. Un ir arī gana pārtiks, lai pāris dienas samārā mierīgi padzīvot. Reku man atkal paveicis ar šūšanas to komplektiņu, kur ir adatiņa un diegs iekšā. Nu, man ir iespējams aizšūt šo dziļo brūci. Un ar to viņa ļoti, ļoti ātri sadzīs. Attiecīgi tā mūžīgā mainīšana vairs nebūs problēma. Un pa cik ierocis ir pa smagu, un man tās lodes arī īsti negribas stiept līdz. Es izdomāju vienkārši viņu mazliet izmantot un pašaudīties. Mēģinot nogalināt šādus tādus zombijas. Tas ir nu, vienkārši arī tāds solis, kas ir orientēts uz tēmēšanas un pārlādēšanas prasmi pilnveidošanu. Ceļš uz galveno bāzi būs vēl samērā garš, un visticamāk es šeit apakaļ uz šīm konkrētajām mājām vairs nenākšu. Attiecīgi, man ir vēlme visus resursus un ieročus, kurus es nevaru paņemt līdzi pēc iespējas izlietot. Jo, nu, vēlāk nākt apakaļ pēc šiem ieročiem būs varbūt tāds lieks solis. Un, protams, šī spēle ir ļoti, ļoti orientēta uz spēju pilnveidošanu. Sākumā tāds ierocis ir samārā bezvērtīgs, jo nav īsti apgūta tēmēšanas prakse. Šeit es esmu arī pieļāvis, godīgi sakot, vienu būtisku kļūdu, proti iepriekšējā dienā es esmu vingrojis. Un ja persona cieš šai spēlē no muskuļu sāpēm, kā tas šai gadījumā nu dien ir, tad viņa tēmē mazāk precīzi. Un tas, protams, nav nekas labs, jo precizitāte jau tā ir nopietna problēma. Šeit tā tēmēšana pat ir tik neprecīza, ka spēle sāk likties nereāli. Faktiski, zombijs tev stāv 2-3 metru attālumā priekšā tev. Tu šauj pa viņu, un tu viņam nevari trāpīt. Tas iet pat tik tālu. Un, nu, protams, te ir arī jāuzmanis, kas viņus nepiepilina pārāk lielā skaitā pie tās mājas, kuras vēlos pārlaist nakti. Tas nebūtu nekas pozitīvs. Bet no otras puses šeit fermas tuvumā tas zombiju skaits nav pārāk briesamīgs. Un sliktākajā gadījumā es ar viņiem varu tikt galā arī ar konvencionālu sišanu. Man ir gana daudz visām sitamie ieroči. Par to es nestraucu. Kā jūs te varat redzēt, man mugursoma ir pilna ar dažādiem konserviem, ar dažādiem ēdamajiem, un attiecīgi es šai ceļā badā nemiršu. Visa tā iepriekš īstenotā dzīvošanās treileri, kā jau iepriekš teicu, bija ļoti, ļoti orientēta uz šo krājumu izveidošanu. Šos krājumus man īsti nevajadzēs tai bāzē, uz kuru es došos, jo tur es sākušu nodarboties ar lauksaimniecību. Faktiski, vienreiz šai spēlē, kad izdodas kādā nomaļā vietā tikt pie mājas un sāk nodarboties ar lauksaimniecību, tad risks nomirt ir faktiski nula. Ir sevišķi izdodas tikt pie kāpostu sēklām, nevajag pilnīgi nekādu citu pārtiku, un nekad nav vairs vajadzība iet kaut kur
citur. Bet, nu, protams, sēdēt visu laiku vienā nomaļā lauku sētā un nodarboties ar lauksaimniecību, varbūt parādam arī pazvejot, nav pārāk interesanti. Šī dienas beigās ir zombiju spēle un tas izaicinājums izdzīvot lauku sētā faktiski nav tik sarežģīts. Vienkārši jāspēj tik līdz tai lauku sētai un tev jātiek pie sēklā. Ja tev ir izdevies tikt ar šīm lietām galā, tad faktiski tur ir maz šķēršļi. Nu, protams, darētu, tev ir arī zāģīts, tad tu vari sazāģēt dēļus un nu, mazliet vairāk kaut ko darīt. Bet faktiski tā došanās uz lauku sētu ir orientēta uz stabilas bāzes izveidi, kur nav nekādu problēmu. Bet nu šeit tagad es vairāk vienkārši izklaidus pēc vēl pašaudu tos zombijus, bet munīcija, protams, arī nav bezgalīga. Un es šeit speciāli nevis taisnāko ceļu aptaļus gāzi bāzi, bet ar līkumu, lai viņi ieklīst mežā. Dzīvojoties te pa to fermu, es pavadu vēl laiku lasot dažādas grāmatas, pilnveidojot savus prasmes, protams, arī vingrojot. Un, nu, pēc tam es dodos jau tālāk. Šeit pa ceļam ir tāds samērā bīstams lielceļš, kur viņi arī tusē samērā lielā skaitā. Šeit ar viņiem cīnīties nav īsti jāga, viņiem var paskriet samērā viegli garām, jo uz tā lielceļa izņemot šādas tādas mašīnas, nekas pārāk liederīgs nebūs. Te gan ir šādas tādas problēmas ar gulēšanu, nāk virsū miegs, bet tā nav pārāk liela problēma. Ja mums līdzi ir vēl samērā daudz kafija. To kafiju pagatavot normāli šai spēlē kaut kā nevar, jo tur vajag pienu un cukuru, lai viņu normāli uztaisītu, protams, arī uguni. Un pienam tikt klāt ir ļoti, ļoti grūti, jo viss piens faktiski ir jau saskābis. Bet nākotnē viņi grib šai spēlē pievienot arī mailu dzīvniekus un arī meža dzīvniekus. Un tad es pieņemu, ka būs iespējams slaugt gotiņu un pagatavot to kafiju. Bet nav pārāk traki paņemt to kafiju un iest tāpat pat aizstu šai spēlē. Un lūk, es nonācu pie nākotnā šā atpūtas punkta. Šī ir kārtējā mazā meža būdiņa. Vienu zombiju būdiņās nogalināja. Un šī būdiņa ir daudz labāk, jo te ir aka, kur ir neierobežots tīra ūdens avots. Viņu var dzert, viņu var izmantot, lai mazgātos. Bet arī šeit es tomēr nepalikšu. Paldies, ka skatījāties!